Un mediķu vidū pēdējos gados vērojama vēlme papildus apgūt vēl kādu specializāciju, piemēram, juridiskās zināšanas. Tādēļ tiem Rīgas Stradiņa universitātes studentiem, kuri šodien saņem diplomu, nereti viena profesija jau ir. Šodien diplomu saņēma gandrīz 400 Latvijas un ārvalstu studentu, un pēc divu gadu pārtraukuma pasākums atkal notika klātienē. Plašākā Eskīntes reportāžā. Rīgas Stradiņa universitātē šodien daudz smaidu, daudz ziedu un pilnīgi jūtams, ka visa ģimene uzelpo, jo medicīnas studijas prasa ļoti lielu iesaisti. Daudziem absolventiem šis ir jau otrs grāds. Šodien iegūstu savu tiesību zinātņu maģistra grādu. Un, protams, kā zināms, es no medicīnas nekur tālu neesmu. Un arī tā kā mūsdienās ir šī starpdisciplinārā saikne, ko mēs zinām, nevienam vairs neinteresē izolēta medicīna, bet tā interesē saistībā gan ar no tiesību ziņu teoriju, no pacientu tiesību interesēm, gan no ārstniecības personu interesēm. Un tā bija mana motivācija nākt un studēt tiesības. Un, protams, arī noteikti savam darba devējam, lielai cipulei, es būšu foršāks, kā cilvēks ar labākām izglītībām, un viņi priecāsies par mani noteikti. Arī Ludmillai šī ir otrā izglītība. Viņa ir farmaceite un jau strādā zāļu ražotājā Grindex. Es esmu ķīmijas mīlētājs jau no pašas bērnības, tāpēc ķīmija bija tas, uz ko es skatījos visvairāk. Bet sapratu, ka farmācija ir tik forša tādā ziņa, ka tas apvieno dzīvi, reālu cilvēku dzīvi ar ķīmiju, ar dabu. Ar cilvēku veselību, tā kā tas bija tas iemesls, kāpēc es aizgāju farmāciju studēt, bet rūpnieciskā farmācija bija kā mana nākotnes perspektīva strādāt ražošanā, strādāt ar zālēm. Ludmila aizrauj gan pati ražošana, gan zinātne un iespējas radīt jaunas zāles. Ar zāļu palīdzību palīdzēt vairākam cilvēku lokam. Tie nebūs daži, tie būs tūkstoši vai miljoni. Ārvalstu studiju nodaļu šoziem absolvē studenti no 17 pasaules valstīm. Bet Latvijā līdz ar ārstiem diplomus saņem arī 63 iekšlietu sistēmas darbinieki, lielākoties policisti, kuri studējuši programmā policijas darbs. Tāpat šodien izlaidums ir veselības sporta speciālistiem, mākslas terapeitiem un uzturprogrammas absolventiem. Aiki Ins, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.